Vai vēlies palikt jauns? Vai vēlies palikt jauna? Jaunāka, vismaz jaunāka. Grūts jautājums. Ja? Man liekas, ka visi cilvēki ir palikt jaunāki. Es jau tādu padzīvojuši cilvēku, nu, pēc 40. Man liekas, ka visi grib palikt jaunāki. Un šīs dienas tēma būs ķermeņa atjaunošana pēc garīgiem principiem. Ķermeņa atjaunošana pēc garīgiem likumiem. Ziniet, ka cilvēki dzīvē ienāk bailes, tas bailes paralizē cilvēku ķermeni un atņem cilvēkiem iekšējos spēkus un bailes paralizē cilvēku no iekšienes, saprot, un viņu sapņus viņš paralizē visu, tas iekšējais cilvēks nespēja vairs būt tas, kas viņš ir. Un mums jātiek galā šīm bailēm. Zini, kāds ir vislielākā cilvēka bailes? Vienas no vislielākām cilvēka bailēm ir bailes no novecošanas. Cilvēki baidās novecoties. Cilvēks neviens negrib palikt vecs. Tu gribēji palikt vecs? Vecstantiņa. Cilvēki baidās no novecošanas. Un ja mēs atmaskosim šīs bailes, mēs uzzināsim noslēpumus, kā palikt jaunam. Jo vēsele vienmēr iespaido ķermeni. Ziniet, ka vēsele vienmēr iespaido ķermeni. Un ja vēsele sāk dzīvot pēc jaunības likumiem, viņa arī ietekmē ķermeni. Vēsele ietekmē ķermeni. Un tas, sekojot vēselē tas ķermenis, sekojot vēselē atjaunojas. Ja tev dvēsele vienmēr būs jauna, tur ir pats būs jauns. Tu vari dvēseliski, garīgi un fiziski būt patiesi jauns. Saprot? Gadiem ilgi cilvēki meklējuši zinātne un visi meklējuši jaunības eliksīru. Kā cilvēki varētu palikt jauni? Un mums jāsaprot, ka mūsu dvēselē vienmēr ir jābūt jaunai. Jaunai. Palūkosimies uz notikumu ar Sāreju un Ābramu. Pašā Bībeles sākumā mēs zinām, mēs esam lasījuši katrs par Sāreju un Ābramu. Mēs zinām, ka Sāreja smējās, ka viņai, Dievs pateica, ka viņai būs dēls. Viņai jau bija 90 gadi. Un arī Dievs Ābramam teica, ka tieši no Sārejas viņam piedzims dēls. Tieši no Sārejas viņam piedzīvas dēls. Un mēs zinām, ka Dievs deva viņiem pēc tam citus vārdus. Vairs nebija Ābrams, bet viņus nosauca par Ābrahamu un par Sāru. Sārei kļuva par Sāru un Ābrams par Ābrahamu. Tas nozīmē vecāki daudzām tautām. Lasām pirmā Mozus grāmatu 17. nodaļu. Izlasīsim no Bībeles, lai mēs zinātu, ka tā Bībele rakstīta. Un Ābramam bija 99 gadi, kad tas kungs atklājās Ābramam un sacīja uz viņu. Es esmu tas visvarenais Dievs, staigā savā Dieva priekšā, tad tu būsi taisnis. Un es celšu derību starp sevi un tevi. Un es tevi vairodams vairošu, Dievs teica. Tad Ābrams nometās uz savu vaigu un Dievs sacīja uz viņu. Mana derība ar tevi ir šī, tu būsi par tēvu daudzām tautām. Un tavu vārdu turpmāk nebūs saukt Ābrams, bet tavam vārdam būs būt Ābrahams. Jo par daudzu tautu tēvu es tevi esmu nolicis. 1. Mūs 17.1.5. Un tad lasam tālāk 15. pantu. Un Dievs sacīja uz Ābrahamu, tavas sievas vārds turpmāk, lai nav Sāreja, bet Sāra, lai ir viņas vārds. Un
viņš izmainīja viņas vārdus, viņas sāka saukt tādos vārdos, un kā mēs zinām, viņa palika grūta un dzemdēja arī bērni, savu dēlu. Pēc gada Sārai piedzima dēls, jo Ābrahams zināja ceturtās dimensijas likumu, garīgās pasaules likumu. Ne tikai jātrenē savus ķermenis un jārūpējas par ķermeni, bet arī nepieciešams trenēt savu domāšanu. Un svarīgi saprast, ka eksistē ceturtā dimensija, tas ir garīgā dimensija. Ceturtā dimensija, tā ir garīgā dimensija. Kā mēs zinām, pirmās trīs dimensijas ir fiziskās dimensijas, no materiālās dimensijas, un ceturtā ir garīgā dimensija. Tātad mums svarīgi saprast, ka eksistē ceturtā dimensija un eksistē vēl svētā gara valoda. Ziniet, ka svētā gara valoda. Jūs zināt, kāda ir svētā gara valoda? Parunāt ar svētā garu. Tā nav krievu valoda, tā nav angļu valoda, tā nav ķīniešu valoda, tā nav vācu valoda. Kāda ir svētā gara valoda? Svētā gara valoda ir koncentrēta attēli mūsu iztēlē, kurus mēs redzam, kaut viņi vēl nav. Tā zibētī. Kurus mēs redzam, kaut viņi vēl nav. Svētā gara valoda tad ir koncentrēta attēli mūsu iztēlē, kurus mēs redzam, kaut viņi vēl nav. Sapratāt, kā tas ir? Kad tu domā par kaut ko, tu jau to redzi, pareizi to attēlu redzi. Kad tu domā par māju savu, tu jau redzi viņu, pareizi. Kad tu domā par savu mammu, piemēram, tu redzi savu mammu ar garīgām acīm, tu redzi, kad tu par viņu domā. Redzi ar savu ar acīm, tu jau redzi viņu garīgi. Es domāju par vistiņu. Kad tu domā par vistiņu, ko apēst, gribēst, tu jau redzi to vistiņu, kad viņu dod. Tātad, kad mēs lūdzam, mums ir jāiet garīgajā dimensijā ar domām, redzot, ko mēs gribam ieraudzīt. Un mums tas jāierauga. Tas jau patiesībā nav, bet ticot, nešauboties, mēs ticam, ka tas būs. Saprotu? Ticība ir pārliecība par neredzamām lietām. Nu nav, bet būs. Aigola nestaigā, bet viņi redz, ka viņi staigā. Viņi redz ar garīgam acim, ka viņi iet uz veikalu, staigā. Un tā ir svētā gara valoda. Un tad svētais gars darbojās un dara tos brīnumus. Ka tu nešaubies tici, un tas tā notiek. Piemēram, mums sunītim bija pumpas. Un es nesapratu, no ko tas ir, tas pumpas. Un es lūdzu Dievu par savu sunītu. Un es redzēju garā es redzēju, ka mans sunīts ir bez pumpām. Bez pumpām. Es lūdzu, un Dieva gars atbildēja. Iedomājies, Dievs gars atbildē. Šajā gadījumā bija pavisam savādāk. Dieva gars atsūtīja man puiku uz Latviju. Viņš paskatījās YouTube, kas sunītim ir jādod ēst, jābaro sunīts, lai viņam tas punkts pazust. Viņš to YouTube noskatījās, izpētīja visu, deva gudrību, un sunīts ar manu dēlu tika dziedināts. Dēls to visu izstāstīja. Un es, to, ko es redzēju, tas notika. Tevēs un viss tur ir vesels, nav viena pumpa. Dievs dažādi darbojas. Viņš dara pats brīnumu, viņš dara savu cilvēkiem. Savu cilvēkiem, atsūt cilvēku, tas paskatās arī internetā. Un viss notiek. Viss materializējās. Vispirms garīgais, pēc tam fiziskais. Tātad mēs jau zinām, kad ir garīgā pasaule un ir materiālā pasaule. Un ka garīgais ar mūsu lūkšanām materializējās dažādos veidos, savu cilvēkiem, Dievs pats dara visādas brīnumas, notiek. Un, bet pārsvarā viņš darbojas savu cilvēkiem, Dievs. Tātad mūsu domas un vēlmes materializējās.
Man arī sievotā iedeva. Es domāju, tieši tādu, kā es domāju, tādas arī dabūju. Attēli mūsu iztēlē domās materializējas. Kad cilvēki lūkšanu laikā ieiet garīgajā dimensijā. Materializējas tad, kad tu lūkšanas laikā ieiet garīgajā dimensijā. Tas ir ceturtā dimensija. Un domās ieraugi lietas un pārliecini pats sevi, tic tam, ka tas tev būs. Tu ieraugi, redzi, tu tici, ka tas tev būs. Ka tas būs. Un tad, kad cilvēki tā lūdz un to redz un tam tic, tad cilvēki piedzīvo dzīvē neiedomājumas lietas un brīnums. Tad notiek tie lielie brīnumi. Tā cilvēki var kļūt arī ļoti bagāti, ziniet? Var kļūt pat par miljonāriem. Jā. Tas viss ir nopietni. Lielas lietas cilvēki var iegūt savā dzīvē. Viss var sākt izmainīties, ja mēs iesim šī garīgajā dimensijā. Es uzskatu, ka lūkšana ceturtā dimensijā, garīgajā dimensijā, izmaina pilnībā visu. Visu. Un tā ir tā svētā gara valoda. Tātad svētā gara valoda ir tēlu valoda, kurus mēs fiksējam tos attēlus. Tā ir attēlu valoda, kuras tos attēlus mēs fiksējam un atkārtojam savā iztēlē. Cilvēks, kam ir prātā doma, var mainīt savu nākotni. Jo, kad mēs domājam tēlaini, saprot, ka mēs domājam tēlaini. Bet mums arī jāsaprot, ka tēli var būt gan pozitīvi, gan negatīvi. Katra bildīte, kura atrodas mūsu galvā, tiem, ja tas attēls, materializējās. Katra bildīte, kas aizkavējās, var teikt, tavā galvā. Pa viņu domā, tu tur viņu visu laiku savā galvā, par to sapņot domā, ieraugi to, visu laiku par to domā, un tas materializējās. Tā tad mums jāzina šis noslēpums. Domas un tēli, kas kavējas mūsu galvā, tie materializējās. Kad Aiga ieraudzis un sapratīs, ka viņa staigā, ja? Un viņai visu laiku tas galvā būs, ka viņa staigā, tas viss matrizēs. Tam jātici un jābūt pārliecināt, nedrīkst šaubīties. Ja jūs domājat pozitīvi, tēli matrizējas, un ja jūs domājat negatīvi, arī tēli matrizējas. Kā labāk domāt pozitīvi, lai tēli matrizējas vai negatīvi? Negatīvi arī matrizējas. Tieši tāpat, ziniet, tāpēc Ābrahama un Sāras ķermeņi atjaunojās. Viņiem notika atjaunošanās pat šūnu līmenī. Sārai pat iekšējie orgāni atjaunojās. Un viņa kļuva kā 25 gadus jauna meitene, kas spējīga bija dzemdēt. 90 gados viņa kļuva kā 25 gadus. Kam viss tie, no, tās norises atjaunojās, viss šūnas atjaunojās, viņi spēja dzemdēt. Un Ābrahamam 100 gadu vecumā viņš kļūpa par vīrieti, kas spējīgs radīt bērns. Viņš 100 gadīgs onkolīts kļūpa par vīrieti, kas spējīgs radīt bērns. Kaut fiziski tas liekas neiespējami. Arī zinām to nespēja izskaidrot, kā tas viss ir. Bet svētais gars darbojas. Svētais gars ir viss radītājs. Viss ir radies ar svēto garu. Dievs teica vārdu, svētais gars lidinājās, viss radīja. Tā ir tā svētā gara valoda. Koncentrēt attēlu, tēli mūsu galvā. Piemēram, ja jūs vēlaties ķermeni, ja, tādu, trīs tur veidīgi ķermeni, muskaļāņu ķermeni. Jūs to iegūsiet. Neatkarīgi no jūsu ķermeņa uzbūves. Ja meitene, piemēram, sapņo, ka jūs viņu slaidāk, ka viņi grib slaidas kājas, tur skaidrs kājas.
jums skaidri jāierauga vēlāmais attēls, konkrēts attēls, un tas materializēsies, un tas notiks, tā būs. Tā būs. Ja viņi ieiet garīgā dimensija sapņos, tas arī viss pierādījies. Cilvēki, kas ir garīgā pasaulē, iegājuši ceturtā dimensijā, viņi no visneiedomājamākām slimībām tiek dziedināti. No vēzi tiek dziedināti. Visa metastāze, viss ķermenis, jau viss. Cilvēks iet ceturtā dimensijā, ierauga, ka viņš pilnīgi vesels, viņš notic bez šaubām viss. Un tur patās divkalpā man dziedināts tiek vispār, pilnībā. Daudz liecības, daudz. Ja mēs runājam par fizisko ķermeni, mums jāsaprot, ka viss fiziskais, tas ir garīga atspūks. Ja cilvēks garā ir sakauts, ja viņš atrodas depresijā, piemēram, ja viņa gars ir vīlies, ja viņam ir slikti un slikti jūti, tas viss atspūlies arī fiziskajā ķermenī. Ja tu būs depresijā, tu slikti jūtīsies, tev sāksies visāds vainas un kaitas, saprot. Tev sāks kuņģis tur bojāsies un viss kas. Nav tā, nezinat tā, ka no depresijām cilvēkiem čūlas sākas kuņģi. No sliktām, no depresijas. No, kad cilvēks ir garā sakauts, ka viņam ir slikti, ka viņš ir bīlies daudzās lietās, saprotiet? Mums arī tāpat jāzina, ja dvēseli ir priecīgi, ja? Tavu dvēseli ir priecīgi, tad tu esi jautrs, enerģisks, aktīvs, pareizi, ka tev ir prieks dvēseli, ka tu esi, nav tā uzreiz tev grib, ka tu esi tāds, neko negribas darīt, neko negribas iet, pareizi, esi tā kā tāds paralizēts, slimnieks tāds. Ka tev ir prieks, pareizi, prieks dvēseli, ir viss, ko gribas darīt, iet un ņemties, esi aktīvs un pat nav tāds. Nav tā. Tā viņš ir dzīvē, tāpēc mums ir, tas viss jāzina, mums jāzina. Ja dvēseli ir priecīgi, tad cilvēks automāts, būs enerģisks, jautrs un aktīvs. Un savstarpējās attiecības ir tas, kas nes prieku, ziniet? Savstarpējās attiecības. Atcerieties, kā jūs priecājaties, ja? Par ko jūs priecājaties? Kad esat labās attiecības ar savu mīļoto cilvēku, tu priecājies pareiz. Ar draugiem, kad esi labās attiecībās, tu priecājies. Priecājies, ka tev ir labas attiecības ar Dievu. Un tas viss nes laimes sajūti. Ne? Ka tev ir labi draugi, ka tev ir labas attiecības ar savu mīļoto cilvēku, ar saviem bērniem labas. Tas viss nes tev prieku. Un tev ir laimes sajūta no to visu. Tas ir viss dvēseliskais. Un tu kļūsti jaunāks, priecīgāks. Tu esi neesi. Tu izskaties pats arī jaunāks. Smaidīgs, priecīgs, jauns. Atjaunojies. Labas attiecības ar mīļoto cilvēku, ar draugiem. Protams, attiecības ar Dievu sniedz mums milzīgu laimes sajūtu. Un kad cilvēka dvēselē ir miers, ja, dvēselē ir miers, to var redzēt cilvēka acīs, smaidā. Nav tā, ka tev ir miers, ka tev ir tāds, tu jau pavisam savādāks viens. Smaids var cilvēku sevi padarīt jaunāku. Iet veikalā, paskaties, kas ir tāda smaidīga pārdevēja. Nav viņa tāda smuki jauna, tāda smuki. Arī tāds cilvēks, jo kas ir višķiņķi, par kuru katos jau. Ja viņš smaida, nav viņš tāds jaunāks, tāds smukāks izskatās, tāds patīkams, tāds. Pa 10 gadu jaunāks uzreiz izskatās, kad cilvēks smaida, viņam dvēselē ir prieks. Ja viņš to, tas ir patiesi smaids, ne jau tur iztēlos, bet viņš patiesi. Bet paskaties, kādi izskatās neapmierināti, nospiesti cilvēki. Viņi izskatās vecāki, nekā viņi ir. Tādi sapīkuši, grūmīsti. Slikti viņi izskatās. Viss. Tās sejas kļūst vecāks par bioloģisko vecumu, saprot. Ja viņam ir 50,
pieci gadi, tam viņš izskatās 65, viņš būs tāds skumīgs, bēdīgs, tāds drūms. Ai, viņš būs smaidīgs, priecīgs, viņš par 45 izskatīsies, kaut viņam būs 55. Nav tā, paskatīs, pavērot cilvēks. Tas viss garīgais atspūgojies fiziskajā, viss garīgais atspūgojies. Kas var mums sniegt prieku? Kā jūs domājat, kas var mums sniegt prieku, lai tā būtu? Šņabis. Šņabis var uz vienu stundiņu sniegt prieku, un pēc tam ir bērns, galvas sāpes, un sirds klauvas, un atkal vajag šņabis, un tādī pokas, un nezinu, kas tur ir. Šņabis tev uz 5 minūtēm bija. Kas jau mums sniegt prieku? Prieku var sniegt, piemēram, palīdzību cilvēkiem, ka tu palīdzi cilvēkiem. Tas ir tas, uz ko Dievs mūs ir aicinājis, piemēram. Kalpošana cilvēkiem, piemēram, liels gods ir, ka tu palīdzi trūkumu cietējiem, ka tu glābi vēseles, tas rada tev prieku. Tad, kad tu piepildi tā Dieva vēlēšanos, kad tu piepildi Dieva vēlēšanos, un saka, Dievs jau dod prieku. Jūs neesat bijuši evaņģelizēt uz ielu, nu evaņģelizēt, kad jūs cilvēkam pastāstāt par Jēzu, kaut ko tur labi, tev prieks, uzreiz rodas tāds prieks. To Dievs dod uzreiz tev prieks. Ja tu dari Dieva lietas, Dievs dod prieku tev. Ja grib būt priecīgs evaņģelizēt, tu redzies, visai būs priecīgs staigās. Tā ir. Es zinu šito. Nevajag pieļaut negatīvas domas. Vajag priecāties un Dievam pateikties par katru dienu, kas tev ir. Pateicies par to, kas tev ir. Priecājies, pateicies Dievam. Jo mēs zinām, kas ir mūsu Tēvs. Un ka mēs esam paši laimīgākie cilvēki šeit šīs pasaules. Mūsu Tēvs debesīs. Mēs esam paši laimīgākie. Mums ir vislabākais Tētis. Un lai mēs būtu laimīgi, lai mums būtu šī prieka sajūta, es pateikšu dažus punktus, lai jūs zinātu, kā mēs varam būt priecīgi, kā mēs varam būt laimīgi, kas mums nepieciešams. Mums ir vispirms jāsargā attiecības. Jāsargā attiecības ar mīļajiem, tuvajiem cilvēkiem un draugiem. Mums jāmīl vienam otri. Bez mīlestības, ziniet, nekas nevar notikt. Šeit uz zemes bez mīlestības nekas nevar notikt. Jo Dievs ir mīlestība. Ziniet, ka mīlestība nav tikai emocionāla piedzīvojuma. Mīlestība tā ir izvēle un tavs lēmums. Izvēlēs mīlēt. Cilvēks izvēlēs mīlēt. Un dzīvojot kopā ar savu otro pusi, mums jāatceras, ka vienmēr ir jābūt kopā. Ar savu sievu cilvēkam, kurš dzīvo, vienmēr ir jābūt kopā. Nevajag šķirties uz ilgu laiku. Ja jūs gribat saglabāt attiecības, ja jūs gribat saglabāt laimīgu ģimeni un būt jaunāks un priecīgāks un laimīgāks, nešķirieties, nevajag šķirties uz ilgu laiku vienu un otru. Attālums nogalina mīlestību. Aizbrauks uz ilgāku laiku. Mīlestība. Čopā. Nebūs. Pēc laiciņa skaties, tu vairs nekādu mīlestību tev nebūs. Padzīvo kaut kur Īrijā, cieva Latvijā. Redziet, pēc pāris reizes, trīs, četri reizes tā pabraukās prom. Un viss. Bībele jau pa to saka. Nevajag pieļaut šķiršanos, kas sagrauz mums mīlestību. Un pats galvenais ir pieņemt un mīlēt otru cilvēku. Pieņemt. Pieņemt cilvēku un mīlēt viņu. Zini, ka visas problēmas ģimenē rodas no nesapratnes. No nesapratnes. Mēs, piemēram, Aigi esam kopā laimīgi jau diezgan daudz gadus. Mans uzdevums, es saprotu, ir pieņemt un mīlēt viņu. Pieņemt un mīlēt viņu. Mīlēt viņu ne tikai to, kas man patīk. Ne tikai to, kas man patīk. Jāpieņem cilvēks tāds, kāds viņš ir, ar visiem viņu trūkumiem. Viņi arī mani jāpieņem ar visiem maniem trūkumiem. Tas ir pirmais solis uz mīlestības.
jāmācās mīlēt arī un viņā ne tikai tas, kas tev patīk. Viņai tādas lietas, kas varbūt tas man nepatīk, man arī nav tā, ko? Un tev arī tas pats ir tādas lietas, kas man nepatīk. Pieņem to, ka tāds kāds viņš ir. Atrast vajag arī kopējas intereses. Ģimenē esot kopējas intereses, kopīgi sapņi, lai ir abiem diviem. Ziniet, ka intereses un sapņi cilvēks tuvina. Rada harmoniju. Un es sapratu, ka nedrīkst neko vienam no otru slēpt. Nevajag slēpt. Nevajag mānīt otru. Nekādā gadījumā otru nemāna. Labāk pasaki, kaut kas varbūt nebūs viņai patīkams, varbūt tu pa daudz iztērē naudi, bet pasaka taisnību. Un citreiz es iztērē bišķi vairāk nekā vajag veikam. Es viņai pasaka taisnību. Man nav tā grūti pateikt, ka es pa daudz pārtērēs. Ja man teica, tikai tik drīkst tā iztērē, tad es iztērē vairāk. Bet tā es saku taisnību. Kaut vai nepatīkam pašam. Un vēl ir jāsāk kopēji lūgties. Svarīgi ir, ka ģimenē dzīvo kopēja lūkšana. Svarīgi kopēja lūkšana. Tā ir ģimenē kopēja lūkšana ļoti svarīga Dievam. Un tās kopējas intereses, kopējas lūkšanas vieno cilvēks. Saprot, vieno. Vieno. Un radīs jūs un rada mums par draugiem. Ka mēs kopējas intereses mums kopējas lūkšanas, tas mums rada par draugiem. Par radnieciskām vēselēm. Tas viss tuvina, tuvina. Un tā mīlestība no gadiem, no gada uz gadiem paliek stiprāk, nevis vājāk, zini, kā pasaulē. Divu gadu padzīvo, un tad paliek vien vājāk. Un dzīvo tikai kopā dēļ naudas, dēļ kaut kādiem bērniem cilvēku, zini, esi dzirdējis. A, kad tu esi ar Dievu, tad Dievs tev tuvina, un tā mīlestība paliek katru gadu stiprāk, nevis vājāk. Es apat otrādi visi. Dievs satuvina, savieno cilvēks. Nevis paliek vājāku, kā pasaulē cilvēki. Vājāk, kamēr šķirās. Bet mums paliek viens stiprāk, kā katru gādu. Un jāsaprot arī, ka aizvainojums, tas ir vēlni ierocis. Aizvainojums ir vēlni ierocis. Aizvainojums izjauc ģimenes, un atstāja bērns bez vecākiem. Visvairāk cilvēki šķiras dēļ aizvainojumi. Tas izposta nākotni un kavē cilvēkiem iet savā aicinājumā. Un ja tu esi aizvainojis savu sievu, piemēram, ja? sievu vīru, jādara viss iespējamais, lai novērš šo aizvainojumu. Nevar to aizvainojumu laist savā sirdī. Nekad nelaist aizvainojumu savā sirdī. Ne pret bērniem, ne pret... Zini, ka tas aizvainojums nogalina visu. Jāpiedod, tāpēc mums, jāpiedod. Kaut vai bērni kaut ko izdara nepareizi, kaut ko ne tā kā vai piedod viņiem. Grūti reizēm piedod, bet pēc laiciņa jāpiedod. Uzreiz jau tā uzreiz nevar varbūt momentāli, bet... Nu, ilgāk pat dienu, divām nevajag turēt tādu aizvainojumu, vajag piedod. Piedot mīlēt un būt mīlētam. Un saprot, es arī sapratu, ka vārdiem vienmēr ir liela loma, ka vārdi spēlē lielu lomu. Ziniet, ka vārdi rada atmosfēru mājās, pozitīvu vai negatīvu. Nav aiga tā, ka vārdi. Kā tu runā, tāda mājās ir atmosfēra. Ja tu runās rupi vai kaut ko tādu. Arī visa atmosfēra būs slikta mājās, negatīva. Tāpēc mums jāsāk šodien teikt mājās mīlestības vārdus. Jāsāk teikt mīlestības vārdus vienam otram. Vajag teikt daudz mīlestības vārdus. Nevajag baidīties teikt mīlestības vārdus. Tūkstošiem reiz, mīlestības vārdus var teikt. Tu zini, ka sievietē neatmiks, ka tu viņai teiks mīlestības vārdus. Es nezinu, kā vīriešiem, varbūt tas ne tik daudz varbūt gribas mīlestības vārdu, bet sievietē neapniks. Apniks aigri, ka teiks mīlestības vārdu. Ģimenē jāvalda ir uzslavām. Jābrīno savus sievus un savus vīrus. Patīk, ka tev abrīno.
Abrīnos saki, cik tu labi izskatis, kā tev piestāv, māti piestāv, nogriez māti. Tev tur uzvelka krekliņa, cik tu smuki piestāv tev, cik tu labi izskaties šodien. Ziniet kā? Tas viss iedvesmo cilvēku. Viņš jūtās arī labāk. Jāmeklē, es sapratu, zini, kas ir svarīgi. Jāmeklē vienam otrā plusi, nevis mīnusi, bet plusi. Labās lietas, un tās vajag uzsvēt. Nevajag rakņāties nīs mīnusos, tur vajag plusus meklēt. Ja mēs meklēsim mīnusus, mēs arī tos atradīsim pareizi. Vienmēr atradīsim mīnusus. Bet mums jāmeklē plusi. Jāskatās uz cilvēku savu pozitīvu prizmu. Savu pozitīvu. Nevajag rakņāties nīs mīnusos. Skaties plusos, un viņš arī tāds būs. Tas pats bērnos, jāskatās plusos, labās lietās. Es jau zinu, ka dažas lietas nav labas, bet es tos neuzsveru. Es uzsveru labās lietas vairāk, labās lietas uzsveru. Jāmeklē plus. Tāpēc laimīgas dzīves obligāts nosacījums. Kāds ir laimīgas dzīves obligāts nosacījums? Teikt komplimentus. Ja. Pozitīva domāšana. Kad mēs sāksim tikko, kā mēs domāsim par labo un meklēsim tikai pozitīvas lietas, ziniet, es jums pateikšu, mūsu dzīve sāks uzlaboties. Tu meklēsi pozitīvā, labas lietas, tavu dzīve sāks uzlaboties. Tas jau visapkārt, arī draudzē cilvēki, meklē labo, labo ar cilvēkiem, skaties labo. Mēģini ieraudzīt labo, neskaties to sliktu, bet skaties uz labām lietām. Nerakņējies viņas mīnusos, ka tas labi. Un tavu dzīvi uzlabosies. Uzlabosies. Viss mūsu dzīvi uzlabosies. Un tie vārdi, ko mēs sakam labus vārdus, tie rada labvēlīgā atmosfēra. Jo vārdi, es jau kā teiks, rada atmosfēra. Pozitīvu vai negatīvu. Ja mēs runāsim slikti, aizvainosim partneri, kas notiks? Piemēram, ja cilvēks runā par šķiršanos, nonāk šis šķiršanās gars, un cilvēks tā īstam izšķirā. Nevajag runāt par šķiršanos. Vienkārši cilvēki dzīvo kopā, runā par šķiršanos, kamēr beigas ir izšķirā. Mums jārunā par mīlestību, nevis par šķiršanos. Kā ir šķiršanos? Par mīlestību. Kad Dievs ir savainojis, tad cilvēkam nebūs šķirt. Priekos un bēdās būt kopā. Ko apsolīt pie altāra, kad gāja. Ko apsolījot? Viss? Jāsaka daudz mīlestības vārdu. Un tas ir jau šodien jāsāk darīt. Un ja mēs runājam par mīlestību, valda šī mīlestība un prieka atmosfēra mājās. Prieka atmosfēra. Mums jāsaprat, ka svarīgs ir pareizs sirds stāvoklis. Sirds stāvoklis. Kad, jo mēs zinām, ka Dievs atbild tiem, kam ir tīra sirds, kam ir tīra sirds, bet nevis tiem, kas 10 stundas lūdzās. Dievs atbild tiem, kam ir tīra sirds, tu var lūgties kaut vai 20 stundas, ja tavs sirds nebūs tīra, tad būs kaut kādi nosodījumi, pārmetumi, kaut slikts lietas savā sirdī, 20 stundas lūgties nekas nebūs. Bet tas, kam ir tīra sirds, mums Dievam pateiks, varbūt dažs vārdus, 5 minūtes pateiks, un viņam Dievs atbildīs. Dievs skatās uz tavu sirdi. Viņš svēr sirdis. Šo visu zini, tu jau neko nenoslēdzi. Tu jau vari izlikties, ko gribi. Dievs ir viss. Dievs nāk uz tavu sirdi. Tāpēc, lai mūsu sirdis piepildīts ar mīlestību uz Dievu un uz cilvēkiem. Un tad Dievs dziedinās. Es lasi grāmeta no Jones Austins, tas studinātājs, es nezinu, tas Jones Austins. Viņš, kad sludinēja, viņam bieži vien tā divkalpojumā nonāk mīlestība, bet kāds cilvēks, 6 cilvēks, kaut kāds apslīns kaut kur zālē, viņam nonāk mīlestība, un viņš jūto mīlestību. Ja nonāk to cilvēku mīlestību, un viņš sāka to cilvēku lūt, un tas cilvēks tiek dziedināts.
caur to mīlestību, caur mīlestību, caur žēlestību. Dieva spēks darbojas caur tām lietām, ka tu lūdzi par cilvēku, ja tev būs mīlestība par to cilvēku, ja tev būs mīlestība, nu tāda sirds, tāda, nu, sirds, no visas sirds, ka tu jūtīsi par to žēlestību, mīlestību par to cilvēku, tas cilvēks tiks dziedināts. Bija tāds gadījums Katrīnas Kulmenes dievkalpojumā. Tas bija tāds zīmīgs gadījums. Es varbūt jau jums to esi stāstījis. Viņai bija izskaistā skleroze, tas sieviete. Nu, viņa bija pārliecināta, ka viņa tiks dziedināta. Lai vīrs viņš aizdod dziedināšanas dievkalpojumu pie Katrīnas Kulmenes, pie tas evaņģēlis, kas sludināja. Viņai tur visādi brīnumi notika dziedināšanas dievkalpojumu. Viņas atved un dziedināšanas dievkalpojumu nolika uz tādu kušetīti. Viņa nevarēja pat nosēdēt. Viņa gulēja visu laiku. Viņa paralizēta kājas un muguri jau viss tur. Viņa nevarēja pat nosēdēt. Viņa gulēja uz tādu kušetīti. Un man tā sludinātājs sludināja. Un viņa tur rindā, kur viņa te invalīda, vien priekšā arī viena cita sieviete nolika tādu pašu vainu kā viņai. Tādu pašu vainu. Viņai kaut kāds žēlastība par to. Viņai nonāca žēlastība par to blaksēdētāju. Līdzjūtība par viņu. Viņa sāka lūgt par to sievieti. Viņai nonāca tāda mīlestība, žēlastība par to. Nevis par sevim, bet par to sievieti, kas viņai blakam. Kam tā paša vaina kā viņai, kas arī gulēja tāpat kā viņa. Un iedomājies tā lūkšana, tik Dievam uzklausīt, un tā cilvēki, tā sievieti sāka celties augšā tā, kas bija priekš. Un iedomājies, tā sieviete sāk celties augšā, un arī tā pati, kas lūdzu, sāk celties augšā, abas reizē tik dziedināts. Un tā sludinātāja nemaz nezināja, ka tur tas notiek tāds brīnums. Viņi vienkārši sludināja par to, kas jāsludina. Redz, kā Dievs darbojas ar žēlastību, ar mīlestību. Mēs jau citreiz lūdzam tikai lūkšanas pēc, ziniet. Bet mums ir tā īsta mīlestība to cilvēku. Tāds sirds stāvoklis. Ticība, žēlastība, mīlestība, ja tas būs, viss tas būs, tad arī notiks brīnums un Dievs dziedinās. Tā kā Dievs nāk uz sirdi, uz mūsu sirdi. Katrs no mums vēlas būt laimīgs, pareizi, katrs jau vēlas būt laimīgs. Bet ne katrs zina noslēpumu, ka īsti laimīgs cilvēks var būt vienīgi ar Dievu. Nezinu daudz, nezinu to noslēpumu. Īsti laimīgs cilvēks var būt vienīgi ar Dievu. Bez Dieva neviens cilvēks pilnībā laimīgs nevar būt. Uz brītiņu var, uz īsti laiciņu var būt kaut ko nopirkt, smuku mantu vai ko papricāt. Bet īsti laimīgs cilvēks var būt ar Dievu. Un ciniet, ka reliģija, gribēju pateikt, reliģiju Dievu atspoguļo ne tādu, kāds viņš ir, pat reliģija. Jo reliģija zīmē Dievu kā ļoti prasīgu, kā uguni, kas visu savā ceļā iznīcina, kas ienīst grēciniekus. Nesat dzirdējuši, ka daudzās vietās ienīst grēciniekus, kad tā runā. Ziniet, ka Dievs nodala grēku no cilvēka, bet ziniet, ka viņš ziniet, ka Dievs ienīst grēku, ja? Mēs zinām, ka Dievs ienīst grēku, bet neienīst grēcinieku. Dievs ienīst grēku, bet nevis grēcinieku. Par grēciniekiem viņš atdeva savu dēlu. Nav tā, ka Dievs par grēciniekiem atdeva savu dēlu. Viņš ienīst grēku, bet nevis grēcinieku. Un reliģija ir tā, kas cilvēku spiež baidīties no soda. Bet mums jāzina, ka Dievs ir labs. Ka Dievs ir labs. Un ka viņš, Tēvs debesīs, ir Dievs ar mīlestību. Tas Dievs ir mīlestība. Bībele ir pilna ar piemēriem, ka Dievs ir žēlsirdīgs. Dievs piedod, kad mēs sagrēkojam. Nav tā? Kad mēs sagrēkojam, tad Dievs piedod. Un Dievs tev pieņem tādu, kāds tu esi. Dievs katru no vienu no mums pieņem tādu, kādu mēs esam.
Un arī tavā dzīvē, piemēram, pienāk kāds grūti laiki, ja? Kāds grūtības pienāk. Pienāk grūtības. Jādod tas smagums ir Jēzum. Jādod Jēzum, jāuzticas un jāpārtrauc pārdzīvot, nervozēt un pārdzīvot par to situāciju, kas mums atnes neveiksmes. Jo Dievs saka, ka viņš visu ir paņēmis uz sevi. Ziniet, ka Jēzus visu ir paņēmis uz sevi. Tavu slimību viņš ir paņēmis uz sevi. Mūsu grēkus, mūsu veco dzīvi, visu viņš paņēmis uz sevi. Jēzus. Viņš visu. Mums nav jāuztraucās. Mums jau nav jānervozē. Mums jāieliek viss Jēzus rokās. Viss tas smagums, viss tas grūtības, kas mums ir viss ieliek Dieva rokās. Mums jāieliek. Un jāuzticas viņam. Kāpēc mēs varam visu uzticēt Dievam? Kāpēc? Kāpēc? Tāpēc, ka tu zini, ka Dievs tev mīl. Dievs tev mīl. Mums nav jāšaubās, mums jāzina, ka Dievs mums mīl. Mēs varam visu uzticēt viņu. Visu. Mēs varam teikt Dievam, ka Dievs mani mīl. Dievs mani mīl un nenosoda. Dievs nevienu nenosoda. Un viņš pieņem tevi tāds, kāds tu esi. Tāds, kāds tu esi, tāds viņš arī tev pieņem. Tāpēc mums ir jāiepazīst Dievs, kāds viņš ir īstenībā, kāds ir. Jāzina, ka viņš ir mīlošs tēvs. Un svētais gads mums šodien ir dots. Svētais gads ir dots, lai vadītu visu mūsu dzīvi. Visu mūsu atlikušo dzīvi, visu dzīves garumā, lai vadītu mums dod Dievs svēto garu, kad mēs nožēlojam grēkus, kad mēs pieņemam sirdī Jēzu, ka mēs noticam Jēzus Kristus upurim, izlietām asini, asins Jēzus Kristus asins mums šķīst, atbrīvo no visu, piedod mums visu. Mums jau ienāk svētais gars. Un svētais gars vada. Vada mūsu dzīve visā šī atlikušā dzīves garumā. Viņš vada. Viņš vada Dieva bērns. Dieva gars vada Dieva bērns. Bībelē rakstīts. Visus, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Visus tos, ko vada Dieva gars, ir tie Dieva bērni. Bībelē tas rakstīts. Dievs mūs izved cauri pārbaudījumiem. Tā kā viņš izveda Jāzipu cauri. Dievs mūs tura stiprus. Tur mūs stiprus. Un Dievs, ziniet, ka mūs nekad, mums jāsakot, ka Dievs nekad mūs neēdos ienaidniekiem. Nekad neēdos. Nekad neēdos ienaidniekiem. Un neēdos problēmām, lai tās mums saplosītu. Dievs nekad mums neēdos. Ziniet, ka Dievs nekad neēdos. Bībele to saka. Mana savis dzird manu balsi. Es tās pazīstu. Un viņas man seku, Bībele saka. Un es tām dodu mūžīgu dzīvību. Un viņas ne mūžam neies bojā. Un neviens tās neizraus no manas rokas. Jāņa evaņģēlijas 10:27-28. Dievs saka, neviens tev neizraus no manas rokas. Nekas. Neviens neviens. Viņas man seko, viņas zina manu balsi. Kristieši dzird manu balsi, dzird manu balsi. Viņas man seko. Mana savis dzird manu balsi. Es tās pazīstu, viņas man seko. Un es tām dodu mūžīgu dzīvību. Un viņas ne mūžam neies bojā. Un neviens tās neizraus no manas rokas. Viss. Ja tu vienīgi pats var aiziet promot, Dievs tev neatdos. Neviena. Tādēļ, ja kas ir Kristu, tas ir jauns radījums. Kas bijis ir pagājis, viss ir tapis jauns. 2. Korintiešu 5:17. Mēs esam jauni radījumi. Jauni radījumi. Mums dvēselē jābūt jauna. Jauna. Mums jau sevalda prieks, miers.
labām domām, jābūt pozitīvi jādomām. Un mēs kļūsim jaunāk. Pa 10 gadiem, 15 gadiem jaunāk. Mūsu iekšējais cilvēks atjaunosies. Pat mūsu fiziskais ķermenis atjaunosies. Un tu varēsi kļūt tāds, kāds tu vēlies kļūt. Varbūt tu esi resnis. Tu būsi Dievs. Paldies, tici. Nešaubies. Viss materializējies. Viss garīgais no sākuma, pēc tam fiziskais. Vajag ieraudzīt to, ko tu vēlies, ieraudzīt. Ieraudzīt. Attēls, attēls vajag turēt galvā. Tā ir svētā valoda. Attēli tavā galvā. Tie materializējās. Aiztur attēli savā galvā, ko tu vēlies. Tas būs. Vēlies sev vīru kaut kādu tādu, kā tu gribi. Tā tu dabūsi. Tu skaties, ieraugi, domā par to. Un svētais gars darīs visu, lai tev tas būtu. Lai piepildītu tavu vēlēšanu. Tikai nevajag šaubīties. Ticība ir pārliecība par neredzamām lietām. Pareizi. Ticība ir pārliecība par neredzamām lietām. Tas bija tas, ko es šodien gribēju jums pateikt. Tas bija tas, ko es šodien... Noderēja kaut kas. Noderēja kaut kas, kā mēs varam kļūt jaunāki. Zinām tagad, kā mēs varam kļūt jaunāki. Lauriņ, nāc un slavēsim Dievu. No visas sirds. Putnus pēc tevis, tevis ilgojot. Kā koks pēc ūdens, tevis labstojot. Bez tevis, esmu izžūt.